futbola kaislības beigušās. Tagad kārta domāt labas domas un turēt īkšķus par Talsiniekiem, kas šajā nedēļas nogalē Liepājā, Grobiņā, Ventspilī un Limbažos pārstāvēs Talsu novada godu Latvijas trešajā olimpiādē. Ir ceturtdienas vakars. Pēdējo treniņu pirms došanās uz Latvijas olimpiādi aizvada Pludmales volejbolisti Reinis Pekmanis un Jānis Sakniņš. Abi ir kaujinieciskā noskaņojumā un, lai gan kopā spēlēs pirmo reizi, uzskata, ka viņu pāriem ir savi plusi – garais augums un psiholoģiskā stabilitāte. Jānis ir ļoti atlētisks aizsardzībā, ātrs. Es blokāju uzskatu, ka varētu ļoti labi nospēlēt. Reini garais bloks, tas ir viens, ja. Otrais, domājam, kad varam ar servi uzspiest. Ja. Kur jums tie mīnusiņi, uz ko varētu iekrist? Izturība. Man personīgi. Ja būs karsts un daudz spēles dienā, tad ir fiziski grūti. Kamēr Reinis mērķtiecīgi tēmē uz zeltu, Jānis prognozēs ir pieticīgāks un saka, ka gribētu iekļūt vismaz pirmajā sešniekā. Palīdz katram savādāk. Man bija zelts tā stāv acīs un tā motivācija lielāka. Tad jau šonakt viņš ir jāpārliecina, ka nevis par sešnieku, bet par to zeltu jums ir. To es rītā pārliecināšu laukumā. Saspēli un piespēli Reinis un Jānis pieslīpējuši nedēļu ilgos kopīgos treniņos. Nedēļa nav daudz, taču ar darbu un cītību rezultātu varot panākt. Katrs no viņiem jau piedalījies dažādos čempionātos, bet cīnīties par Talsu novada godu esot citādi. Tas liek tomēr atbildību, ka mēs esam izraudzīti, ka tomēr kā labākie no Talsu novada un, protams, centīsimies visu darīt, lai būtu labāk. Patīkam. Novada treniņu tarps tiek iedots, Talsu formas ir un tas tāds tā kā gods savā ziņā. Avīzēs kaut kur tiek, tā kā mēs pārstāvam pie Latvijas starptautiskajā mērogā, tad ieliek kaut kādā lielajā tur internetu kaut kādā mājaslapā un tur neviens var teikt neizlasa. Kamēr Pludmales volejbolisti uz Liepāju devās rīta agrumā, lai jau pusdivpadsmitos aizvadītu pirmo spēli, pārējie sportisti mazliet vēlāk pulcējās pie Talsu sporta nama, lai saņemtu veiksmes vēlējumus no novada domas priekšsēdētāja. Pēcpusdienā viņš soli sportistiem Liepājā pievienoties. Un tagad viņam atliek vēl cik apmēram stundas sešas, lai ar finansistiem pastrādāt kopā par to, lai būtu, teiksim, prēmijas, tas, kas kaut kāds pirmais sešnieks būs. Pavisam Talsu novads Latvijas olimpiādē būs pārstāvēts ar 40 sportistiem 7 sporta veidos. Badmintonā, triatlonā, vieglatlētikā, pludmales volejbolā, riteņbraukšanā, šaušanā, smaiļošanā un kanoē. Cerības tiek liktas uz smaiļotājiem, vieglatlētiku, šāvējiem, pludmales volejbolistiem. Arī uz riteņbraucējiem varat likt cerības. Ar apņēmību uz Liepāju dodas arī vieglatlēte Grieta Kļaviņa. Viņa trenējusies visu sezonu, taču pēdējās nedēļās koncentrējusies tieši olimpiādei. Treniņi bija pārdomātāki, bija citādāk. Citārākas lietas jādara bija vienkārši. Treners bija stingrāks? Protams, protams. Man ir jāstartē rītdien un šodien nav, un rītdien soli milzīgi karstumi. Tad nebūs viegli, bet es ceru, ka viss būs kārtībā un lietas arī nebūs. Bet man lietas netraucē var arī būt. Ko pēc Latvijas olimpiādas? Varbūt atpūtīšos. Būs varbūt jāsvin zelts vai sudrabs vai bronzs. Cerēsim, ka tā, bet iespējams atpūtīšos drīzāk. Cik veiksmīgi Talsu novadam būs gājis Latvijas olimpiādē, būs skaidrs jau svētdien. Tikmēr Pludmales volejbolisti jau ir soli tuvāk savam mērķim, jo šodien pirmās divās spēlēs jau izcīnījuši uzvaru. Sanita Liepiņa, Kaspars Virkviņš, Talsu televīzija.